Un sveiciens visiem! Ir nelieli jaunumi saistībā ar mani un ekskavatoru. Acīgākie jau iespējams, ka pamanīja, kas ir izmainījies šī ekskavatora skatā. Un tā, kāpšu ārā parādīšu. Uzņēmums ir iegādējies jaunu ekskavatoru Volvo EC 230, nākamās paudzes ekskavators. Tādas pašas klases, šis ir tik nākamā paudze, kāds bija iepriekšējais E-modelis. Par šo ekskavatoru man ir viens video jau, ka mēs tur ložņājām izstādē apkārt viņam. Pētījām, kas ir. Un šis ir tieši tāds pats, plus vēl gaismiņš šīs, kas tur mirgo augšā. Beidzot ir rotors, stilvrist šī gadījumā. Tā kā ir interesantāk strādāt, efektīvāk. Tāpēc apkārt parādīšu, kā tas izskatās. Digasists ir, protams. Viss ir kā pienākās šim ekskavatoram, lai varētu forši strādāt. Un pats visilgāk gaidītais jau ir šis te verķis. Ar aizmugurējā satvērējiem. Tā kā tādi jaunumiņi. Tad turpmāk. Viņi jau būs vēl kādu video ar veco ekskavatoru, nu iepriekšēju ekskavatoru. Turpmāk ar šādu, vismaz pagaidām. Tāds salons gaisiņš ir. Arī laba lieta. Planšets šitā savādāk ir. Šis monitors vēl tas pats, bet viss ir dzidrāk tāda, foršāk var redzēt viss. Kad saulains arī foršāk var visu redzēt. Tā. Saules sargs sānā ir, kas jaunumiņš arī. Un tad jau laika gaitā strādājot pastāstīs spogulis jauns. Pastāstīs, kas un kā. Šī konsolīta vēl. Tas no tādiem jaunumiem, ka vieglāk iekāpt. Joysticki ar elektrisko vadību. Tāda dizains jauns. Tur novietnīts visāds jauns. Šiten baigi ērtais kaut ko cimds nolikt, iztāds foršāk, jā. Tas ir baigi labā lieta. Es esmu mazliet jau pastrādājuši ekskavatoru, šis tā arī, šis rokturs ir foršs. Sevišķi, ka durs kaut kur vairāk vaļā vai atvērt vai kā. Baigi labs. Aiztaisīt arī foršāk var. Nu lūdzu, tāds ir jaunums. Tad nu tiekamies kādos nākošajos video. Rotors, satvērēji.
baigi interesanti strādāt. Visam cita strādāšana. Visiem tiem dubļiem, ka jāņem kaut kas grāvīts, kaut kādi jāpatīri. Baigi forši un ērti un ātri izdarāms viss ir. Tā te jāparok ir rekur. Jā, kamera viena kaut kas tur nav kontaktiem kārtībā. Slēdzās tur laukā. Reku 360 skats arī kamera ir. Nezinu, man kaut kā tā apskatīties var, bet man kaut kā nepatīk. Viņa te tā diezgan baigi. Kad te bija kur roku var redzēt jau. Tā baigi stāvus viņa uztais. Baigi gari tā izstiep uz augšu. Ka nevar novērtēt īsti to attālumu pareizi. Tad uzspiež šito kameru. Aizmugurējā kamera dotajā brīdī sāna nav. Un tā. Tagad šim ir jaunums, laikam pēc Eiropas standartiem. Tas jaunums visiem ekskavatoriem, kas ir jaunāki, kad automātiski tu sāc strādāt, kā tev kustība ir ar joystickiem vai gaitā, tev uzreizām kamera pārslēgsies. Tik piemēram, es braucu, pārslēdzās. Kad apstājies, tad tu vari pārslēgt reku projekts pa visu. Tā pati Topcon digasists ar Topcon kopā, Topcon aplikācija tik iepriekšējiem ekskavatoram, viss tas pats, nekas nemainās. Tikai, nu jā, šitien jā, savādāks bišķiņ. Visas līnijas var redzēt forši tam, tur kaut kas tur negāja kā vajag, tam līnijām un krāsām. Šeit savādāks tas dizains arī šitien te apakšā. Un eku joystickiem arī uzreiz pārslēdzās kamera. Tā, nu lūk, reku sānā augstumu tu vari redzēt, ka tev, ja tev vajag. Te tu vari uzspiest jau nonulēt, visādas iespējas ir uzlikt augstāk, zemāk, kā tev vajag, ka tev parāda slāni. Jā, daudz kas interesantāk te ir. Ekskavators. Re, kur būs maziņš tad. Nezinu, varēs redzēt. Jā, paņem mazliet tuvāk. Paņemšu mazliet tuvāk kameru. Re, kur šai sistēmai viss rotors arī, kur varēs redzēt, kā griežās, kā sasvarās kauss, kā rotē, ka viss kauss rotē arī sistēmā iekšā. Vajag labi, tas ir, ka tev var pagriezt kausu uz jebkuru pozīciju un tev nolasīs augstumu. Reku te interesanti. Jāpievelk tuvāk. Reku var redzēt kamerā kausu un šitam. Kā viņi griežās projām. Un reku dzīvē jau var redzēt. Reku interesanti. Kā viss strādā. Šis te ir jaunumiņš, man te iepriekšējā tāds nebija. Uz iepriekšējās tās sistēmas. Tu redzi tagad, cik kauss ir atkarībā tālu, tu redzi, kādā radiusā tu vari norakt šādu. Man, piemēram, patīk te jārok tas aplis. Es stāvu, piemēram, te kaut kur pa vidu vai bišķiņ no vidus, tu redzi, tu aizsniegši to malu vai neaizsniegs. Baigi labā funkcija. Un, ka es izstiepšu, ir aplis palielinās uzreizā. Un tu šitā te stāvot,
Redzi, cik lielu rādījusi tu arī, cik lielu, nevis rādījus, bet diametru tu apkārt sev vari aizsniegt un izrakt. Baigi forši sevišķi. Tas ir forši, ja kaut kur tu esi pie kaut kādas malas vai tur tu redzi uzreizām automātiski. Tu automātiski redzi, ka tu, piemēram, no šīs malas aizsniegs to malu un tas palīdz orientēties vieglāk. Ka tev nav jāzīlē, tu tur aizsniegsi. Stāvot šajā pozīcijā, tu aizsniegsi to malu vai tev bišķiņ jāpārbīdās vēl pa metru uz sānu. Šeit tu ļoti lieliski to var redzēt, izstiepjot kausu tādā darba pozīcijā, cik tev ir, un tu vari orientēties baigi viegli. Tas tāds forši ir. Tad šitās līnijas krusteniskās tu redzi taisno virzienu kausam un vidus virzienu. Ka viņš tev visu laiku rāda taisno, piemēram, centra līniju taisno, ja tu raksi tagad tā. Un reku arī rāda kausa naža virzienu. Baigi forši. Es vēl pats nemaz neesmu izpētījis daudz ko, kas te ir un kas te nav. Vairāk jau jāsaka, kas te ir jauns. Tad jau vēlāk parādīšu kaut ko laika gaitā. Te visu kaut ko var paslēgāt, te ir rekur digasistu var uzslēgt atsevišķi. Šim ekskavātoram arī svaru funkcija ir. Tur svērt, cik tu paņem. Akīt 0,93 tonnas. Gan arī 1 tonna šitāda maza kaudzīta. Tā svari, te kaut kas arī bija, to es vēl papētīšu. Tas ir tas stopkons. Te tu vari salikt ekskavātoru pozīcijas. Tas ir digasists, ka tu vari uz ātru augstumus tu paņemt. Radio. Kas te ir telefons. Tur ir radio. Te ir skaļums. Tā ir interesanti. Interesants visāds. Vienā planšetē var pārslēgāt ātri interesants lietiņas, jā. Tā kā tā, atbrauc man dampers kaut ko pakraušu. Pastīsimies, kā strādā rotors, kā ekskavātors, kāda skaņa. Neesmu vēl nevienu video uzfilmējis īstenībā. Paklausās, kāda skaņa savādāk. Dažiem joystiku šitais troksnis vairs nebūs tik liels. Mazāks mazliet būs. Tā, kaut kas jāsāk rakt. Paņemsim, te paraksim. Te ir ūdens, vakardienas raktējā, tas tur jāpumpē ārā. Te rakšu kaut kādu slānīti te. Un pēc tam piebraukšu tur to sienu. Izrakšu. Tur varēs ieplūst ūdens, tad gatavojam. Pabrauc, jā?
apgūst to rotoru, visas tās kustības leņķus, kā tur viņš griežās, kādās situācijās, viss laiku, tad jau pierod un atcerās, kā kur griezt, un tad jau viss notiks automātiski. Gaidām vēl jāpamācās. Jāpierod. Pēc tam jau būs viss kārtībā. Šīs būs tāds mazs iepazīšanās video ar jaunu ekskavātoru, ar kuru es pagaidām strādāšu. Kā jau minēju, būs arī vēl kaut kādi iepriekš safilmēti video. Meža ceļš būs viens. Pagaidām mēs darbojamies te pa citiem objektiem, nezinu, kā te būs video. Tad jau laiks rādīs. Tā, vismaz ilgi gaidītais rotors ir sagaidīts. Var strādāt kā pienākās. Visām modernām lietām, moderna ekskavātori. Arī forši jāizbauda tas laiks. Kameras šim ekskavātoram mazliet savādāk rāda. Jāpierod pakal pie tiem skatiem, kā rāda tā aizmugur, viss bišķiņ tāds šaurāks. Iepriekšējiem bišķiņ, man patikās personīgi labāk iepriekšējās kameras, šitās vismaz 2 skatu kameras. Bišķi vairāk redzēt. Jo laiku pielāgošos, tad būs jau labi. Pagaidām tāds viedoklis mans. Kas vēl? Tā pa lielam nekas vairāk. Strādāšana ir ērti, cik es esmu pastrādājis tagad. Tā, jo pat cik tu iekāp izstādē iekšā viņā paskaties, tur bez strādāšanas, kā vienmēr esmu minējis to, ka iekāp, jā, tur apsēdies visi forši, visi tā forši, bet kad tu pastrādā nedēļu, 2, 3, 4, tad tu sāc jau izjust to, kas pietrūkst vai kas ir labāks. Tu tikai vari novērtēt to. Tā tur izstādē vai
ka es aizbraucu uz Zviedriju, tur patestēt viņus tur uz pusstundu. Tu nevari pateikt. Taisnī negriez. Nevari pateikt. Kā būs, ka tev ikdienā vajadzēs ar viņu strādāt. Tagad tas strādā jau nedēļa būs, jā. Kad ir ērti. Visvairāk man patīk joystiki elektriskie. Tas nav tāda slodze rokām. Hidrolika. Šeit ir tā rekur strēles un rokas amortizācija. Ir uzlabojumi. Visādi, kādi man nav bijuši. Baigi interesanti. Interesanti salīdzināt un pastrādāt. Jā, tad strādājot, tagad arī novērtēt, kā ir. Sākumā bija šaubas par tiem roku balstiem, kā būs, bet teikšu godīgi, ir diezgan ērti tie roku balsti šitie jaunie. Kad biju izmēģināt, vai vispār, kad pirmo reizi satikos izstādē, tad arī tas video tika uzņemts. Mēs tur ejam apkārt, skatāmies, kas viņam tur ir, kas nav. Nu, kas jauns tam 230. Tad tā es ar tādu skepsi skatījos uz šitiem roku balstiem, bet tagad pastrādājot ir forši. Man personīgi patīk. Kas vēl tāds uz ātro baigi nevar izdomāt? Par ratoru, jā, komentāri vispār nebūs, tur nav ko komentēt, jo tā ir diena pret nakti. Ja tev viņš ir un kad tev viņš nav. Tās tur situācijas nevar salīdzināt. Divi dažādi rotori firma, tad es varētu kaut ko salīdzināt pagaidām, jā. Tas ir tikai bonus. Plus lietiņa visai strādāšanai. Kas vēl? Tāds pa lielam neko. Pogas patīk. Tās lielās. Tāds čik ērtāk uzspiest ir. Tā jau vispārējais tur ir dzinējā, hidrolikā. Arī saistīts ar ekonomiju un efektivitāti. Jā, vēl tā Topcon sistēma. Jā, es neesmu baigi vēl te papētījis visas tās funkcijas, kas ko kā. Pašiem vairāk iespējas ir nekā man bija tam ekskavatoram. Tā kā tā. Jau strādās, redzēs kaut ko. Uzzinās, izmēģinās. Atklās kaut ko jaunu, savādāku, tad jau pastāstīšu, kā ir, kā būs. O tā, reku tas, kur ir aplis, kur jārok, un reku es redzu, kur ir eku māla aplim. Es tagad redzu, kādu es rajonu noņemšu, negriežoties, tur nemērot, neatmērot. Es tad droši visur tikšu, kas man nebūs papildus jākustās neko. Tas šitais patīk. Un tā, tad jau vēlāk parādīšu vēl tur pašam šim ekskavatoram ir aktīva kontrola. Tās funkcijas visas, ka tu vari augstumu ierobežot, dziļumu. Šim jau ir tā sistēma virsū, kad ekskavators pats stādina strēlu un to vairs dziļāk nevar dabūt to. Šo joystiku jūs redzat tā, kur es uzspiežu, tad tu vari strēlēju vai pagriezienam iedot prioritāti, tu vari pārslēgt, tad tev pagrieziens ātrāks un kur strēles pacelšana.
ātrāk, piemēram, ja es tagad te roku no dziļuma, tad ātrāk strēle celsies. Prioritāti var iedot. Tas tāds ātrais joysticks. Man viena funkcija, man liekas, ka bija vairākas funkcijas uz to joysticku varēja uzlikt, bet man pagaidām viena. Jā, un tā aktīva kontrola sistēma, jā, to es jums nodemonstrēšu kaut kādā citā video. Interesanti, jā, tādas lietiņas, ka tu vari visu kaut kādas ierobežojumus uzlikt kausu, lai tu nevari kabīnē trāpīt vai kaut kādu uzliec, piemēram, āmuru vai kurš garāks ir, tu nevari iesist kabīnē. Uzliec attālumu un tad tev kompjūters automātiski apstādina kausu. Tad vēl ir automātiskā vilkšanas funkcija, ko arī kaut kad var izmantot. Parādīšu kaut kad visu vienā video, lai var pēc tam vienā video, lai var visu parādīt, lai var, ja kāds kaut ko prasa, tad var visu parādīt, lai aiziet to video paskatās. Darīts. Tā vēl plus ir, kad ir rotors, tad cik tas rotors vēl nāk garāks, tad tu vari aizsniegt tālāk. Aizsniedzamība ir tālāk. Tas arī ir bonusiņš. Bet rotors arī pats kaut kāds 700, gan arī 800 kg svēr. Arī nevar aizrauties ar vicināšanos baigi, kad ekskavators citreiz var sasvērties. Tā kā jādomā, jādomā līdzi. Un jāstrādā. Bet jā, šito laiku es izbaudu ritīgi. Izbaudu to, ko visus gadus ir gaidījis. Gribējis. Vajag forši. Nevar aprakstīt sajūtas. Sev paši pēc sevi varat paspriest. Kad es visu laiku kaut ko gribējis un tad dabont kāds izsajūtas. Tāds arī apmēram man ir. Centrālā smērēšana vēl ir šim ekskavātoram, kas ir baigais bonus. Lūk, reku iepriekšējais ekskavātors manējs, kurš strādāja, brauc, operators cits jau dovaļā. Iepriekšējais smukulīts. Nepaspēja parādīt video, uzlikām lielāku kausu, kubīgu. Vienu kubu, tad arī bija cita strādāšana. Tā. Reku piemēru parādīšu, kā rotors nodara. Reku man vajag aplim malu, kur tu man ir? Sarkanā. Izgriez kausiņu. Šādi, ka būtu standarta kausa, tad šādi būtu jāstrīķē šitais māls, vai arī pašam jāpārvietojās turien. Tagad es varu vienas pozīcijas izdarīt visu to darbu nepārvietojoties un visu sataisīt gatavu. Tā jau arī būs turpmāk ar daudziem darbiem. Pateicoties rotoram, toreiz no vienas vietas izdarīt tos darbus, kas tev būtu parasto kausu jādara no vairākām pozīcijām. Piemēram, es tev iepriekš kaut kādu grāvis var iztīrīt no vienas pozīcijas uz vienu pusi, pilnā strēles garumā, vienā vietā stāvot un uz otru pusi.
paņem un iztīru to grāvi. Tā man būtu jābrauc tur. Otra puse arī var iztīrīt jau to grāvu bez pārvietošanas. Arī aizņem mazāk vietas, mazāku attālumu to arī. Es, piemēram, rekur kā ķēde stāv šitā taisni tagad. Es reku jau praktiski blakus ķēdēm varu iztīrīt grāvi, kas, piemēram, rekur no šejienes. Šitiem te stāvot šādi, es vairs nevaru iztīrīt grāvi, jo es kausu vairs nevaru attaisīt vaļā un ielikt grāvi iekšā. Šādi es varu šaurāka ceļa, šaurāka ceļa, ko var iztīrīt grāvīt, ka vajag maziņu. Tā arī līdz šim bija problēma liela, ka mēs tikām uz kaut kādiem uz mazāka meža ceļa kaut kā tu tika un tu nevarēji vienkārši strēle arī nav trīsdaļīgā. Tu nevarēji saliekt, kausu nevarēji atvērt, ja tev vajadzēja to grāvīt. Otrā pusē arī ir grāvis, bet tev nebija kur atkāpties ar ekskavātoru. Ja tev ir kur atkāpties te uz kaut lauku vai kur, tad tu vari to grāvi droši iztīrīt, bet tev nav kur atkāpties, tad neko nevar izdarīt, tad tu čakarējies ar stūrīti no sāna. Šādi tad tev nekur ir ķēde, veco kaustu tev šādi 10 reizes jātīra. Es nekaišu tagad šādi paņemam, hops, stīrīts. Tās te piemērs man radās saistībā ar aplu. Mazliet pastāstīšu, ka kausam ir tā nošķeltā aizmugura iepriekš. Arī nebija, viņš pastrādājās bija, bet nebija tā izbaudījis tās priekšrocības. Nošķeltā aizmugura nav kantains viņš, bet tā nošķeltā aizmugura. Kur sajiet šitā te. Šinī gadījumā, kur arī jau tas stūris neberžās iekšā tanī malā. Piemēram, kur šitā ņem. Un vecajam kausam jau būtu tas aizmugure kausa, jau durtos iekšā tanī sienā, un tad tur rucina nost šeit. Tā aizmugure visa, kur es esmu pie sienas, kur viņa visa aiziet garām, ka es izgriezīšu kausu. Ka jau sāns ir ārā. Tā, strādājot šādi ieslīpi kaut ko darot, viņš nebrucina to malu. Es arī vienu grāvīti tīrīju, kad grāvi tīra arī viņš to pretējo malu, kad tu velc. Piemēram, šādi grāvīti, kas tīri. Tā man tā kausa aizmugur būtu jau iekšā zemē, un tad taisīt tur tādu valnīti. Tad šeit mierīgi var vilkt. Šādi. Otrā pusē tev nav nekāds valnīts. Arī tas forši tiem nošķeltiem kausiem arī pie cēkas, pie apmalas, pie ietves vai ceļa apmalas. Tev viņš arī neizskar, tas kaus to arī drošāk strādāt. Tagad es to izbaudu, jā, kā ir. Kā tas ir dzīvē. Tā es skatījies internetā, cik forši ir strādāt, bet tagad to var izbaudīt. Reku vēl. Es to rotoru neesmu izmēģinājis. Ritīgi. Pag. Neesmu izmēģinājis ritīgi, kā tie ir.
Var sagriezt šitā pilnīgi. Noņemt smuku sieniņu. Ir tāda siena. Jā, tas rotoru leņķis, tas jau viss jāmācās ir. Kā kas te griežās, kā viņš se rotē un kā var izgriezt. Tas tikai ar laiku būs jābūt baigi forši. Nav tev jāmokās, tur jādarās. Oi, vakars. Parādīšu, ka izstās pa tums. Tur divi darba gaismas, divas. Reku pie strēles ir jaunumiņš gaisma augšā pie šīs rokas. Tad tie ledbāri priekšā. Šitā sānu gaisma ir jauna. Kameras vismaz var redzēt forši. Nu, spogulī var redzēt forši, ka te sāna. Un divas aizmugurē šitās gaismas jaunums arī kamerā labāk var redzēt, kas notiek aizmugurē. Un šeit sānā ir gaisma arī kamerā. Forši redzēt. Tā gaismiņas daudz, augšā gaisma vēl ir pie kabīnes. Gaismas ir vairāk un tad vieglāk strādāt tumšos laikapstākļos.